Re, viss ēters ir te! Bet kādi laikapstākļi gaidāmi? Sākoties zemeņu laikam, to tu arī uzzināsim no kolēģa Toma Briča, kurš tepat jau arī mums līdzās. Labrīt, Tom! Labrīt! Nu, par šo nedēļu mēs jau dzirdējām no tevis, ka Lietavas gaidāmas diezgan sūras zemenēm, kā mēs zinām, tomēr nu, mitrumiņš, protams, visiem ir vajadzīgs augiem, bet nu, tomēr saule arī neizbēgami. Un tad dubļos īsti nevar audzēt. Latvijas austrumu daļā tiešām rīt gaidāmās Lietavas ne tikai zemenēm, bet nu, es domāju, arī nopietnākiem tādiem lauksaimniecības sektoriem, kas ir graudu audzēšana, piemēram, varētu būt pat bīstamas, jo tik ilgstošs un pamatīgs lietus, kāds rīt gaidāms Latgalē un Vidzemes austrumos, tiešām nav bieža parādība. Situācija, starp citu, mazliet sinoptiskā ir līdzīga 2017. Gada augustam, kad atceramies Latgali piedzīvoja lielos plūdus. Šobrīd pat ekstrēmākie scenāriji neparedz tik lielu nokriešanu daudzumu. Toreiz Rēzeknes apkārtnē mazliet vairāk kā diennaktī nolija 160 mm. Nu, šobrīd mēs runājam par tiešām ļoti ekstrēmu scenāriju līdz 100, ka varētu nolīt. Bet tas ir pietiekami daudz, ņemot vairāk, ka jūnijas un maijs līdz šim ir bijuši arī gana mitri. Jārēķinās, ka būs lielas peļķes zemesceļi, grūti izbraucami dubļaini, izskalojumus ceļiem. Un ūdens līmenis upēs pēc tik plašām Lietavām turpina kāpt vēl 1, 2, 3 dienas, kā un kurā upes posmā. Un ir situācijas, ka tiešām kāds ceļš aplūst 3 dienas pēc Lietavām, jo blakus esošā upe iziet no krastiem. Tā kā ar to jāreitinās, un rīt visticamāk tātad Latvijas austrumiem tiks izplatīts oranžais brīdinājums, bet nu, pastāv iespēja, ka te būs darīšana arī ar sarkano brīdinājumu, jo paskatoties, kādi ir tie kritēriji, ja 12 stundās nolīst 60 mm tad, un vairāk, tad tas ir sarkanais brīdinājums. Nu, šobrīd izskatās 50 mm diezgan stabila dažvieta. Nu, ļoti iespējams, ka nāks tuvāk jaunāks prognozes, detalizētāks, ka kaut kur varētu būt arī tie 60 un vairāk. Bet kur trāpīs vai kā tas ir? Šobrīd tas bīstamais reģions ir faktiski visa Latgale un Vidzemes austrumdaļa. Balvi, Gulbene, Alūksne un tas reģions. Bet kur tieši trāpīs tas maksimums šobrīd svārstās? Jā, no Latgales ziemeļiem līdz Vidzemes austrumiem, jebkurā gadījumā ar stipru lietu jāreiķinās. Bet pārējā Latvijā, gan te Rīgā, mēs to īpaši nejutīsim. Rītdiena būs mazliet mākoņaināka, mazliet vēsāka, brīžiem uzlīs, nu tā ap 17 grādiem. Bet Latvijas austrumos turklāt arī tiešām rudenīgs, jo tikai 13-15 grādi un stiprs vējš. Nu, pat jaunākās prognozes rāda, ka brāzmas pat līdz 20 metriem sekundē dažviet Latvijas austrumos varētu būt. Nu, tāda īsta rudens diena rīt priekšā ir Latgalē un Vidzemes austrumiem. Jā, nu noteikti, ka puse mūsu skatītāji atviegloti uzelpoja un otra puse smagi nopūtās, redzēs, ko rītdiena nesīs. Bet savukārt, nu, dienas ir siltākas, varbūt ne tik siltas kā daudz gaidīja, bet tomēr ir siltākas. Kas pat labāk notiek ar ūdens temperatūru? Tur var iepriecināt, jo nedēļas otrajā pusē laiks kļūs vēl siltāks un nedēļas nogalē pat ļoti vasarīgs. Sveicīgs sestdien, svētdien virs 20 grādiem, svētdien izskatās vietām pat 28-29 grādi, tā ka pēc rītdienas laiks tiešām uzlabosies un peldēties noteikti varēs doties. Lielākajās upēs un ezeros ūdens temperatūra 15-19 grādiem, kas tā arī turēsies, sākoties karstākam laikam, protams, vēl temperatūra nedaudz kāps uz augšu, bet jūrā, protams, ūdens vēl ir pavēss. Un tas atkarīgs no tā, kāda, protams, ir pludmale, kur seklāk un sēkļaināk, tur, protams, cilvēki jau peldas, bet joprojām atklātā jūrā Rīgas līča vidienē ūdens temperatūra ir tā ap 10-14 gadiem, kas ir pavēsis, bet tur mēs, protams, nedodamies peldēties, bet brīvdienās es saņēmu tiešām 6-7 ziņojumus tādus mazliet trauksmainus par to, ka migla biez atkal parādās piekrastē. Protams, ka šos, nu, tas satraukums ir cilvēkiem, kuri ir aizbraukuši atpūsties uz piekrasti un tur nedzīvo un nezina, ka pavasarī un vasaras sākumā, kad saulainu laiku burtiski dažās minūtēs var nomainīt bieza augsta migla, tas ir ļoti ierasti. Bet nu, bija arī viens ziņojums, dāma bija satraukusies kāda kundze, ka pat gaisā var sajust kādu ķīmisku aromātu, vai tas nav kaut kas bīstams. Un te arī droši vien no satraukuma tas jūras gaiss, kurā ir aerosoli un jūras gaiss, mēs zinām, nu mazliet atšķiras no citiem gaisiem, un tad varbūt arī var saost kaut ko ķīmisku. Bet es gribu vēlreiz
uzsvērt un nomierināt, ka nu, no marta līdz jāņiem, kad ūdens vēl ir augsts, tādās saulainās dienās, kad vējš nav pārāk stiprs, virs sauzemes tas ir silts, sasilst lēni, tiek ienests jūrā, kur virs vēsajiem ūdeņiem atdziest. Gaisā esošais mitrums kondensējas miglas pilienos, vējš samainās un šī augstā migla tiek iznesta krastā. Un nevajag tiešām nekādu satraukumu, paniku, tas tā pavisam ierasti mūsu piekrastē. Un ar to jāreikinās, starp citu, arī šonedēļ, nedēļas otrajā pusē, kad vēji atkal būs lēnāki, laiks būs ļoti silts, gaiss gana mitrs un tveicīgs, jūra joprojām pavēsa, miglu mēs atkal piekrastē varam sagaidīt. Līdz jāņiem 10 dienas jau prognozēs, ko gaidīt vai vēl pagaidām un tad skatāmies, kad nāk tuvāk. Es varētu teikt, jā, ka prognoze var izteikt tikpat mainīgs un dinamisks laiks saglabāsies pagaidām vasarā, jo projām nav redzams, ka varētu iestāties, nu, piemēram, kā pagājušajā vasarā, kad jūnijā ieslēdzās karsts sauss saulains laiks. Šobrīd tādu neredz, jo projām dominēs cikloni un pēc ļoti siltām brīvdienām, kas mūs sagaida šajā nedēļas nogulē, nākamnedēļ atkal būs vēsākas dienas, lietainākas dienas. Vai patrāpīsies 23. 24. Jūnijas ar tādu saules logu, nu to šobrīd grūti spriest, tā ka dinamika turpināsies. Saules logu vai lietus vāku, ja? Kā būs. Bet nu, paldies, vismaz tev pašam arī interesanti un mums interesanti gaidīt katreiz ar azartu, ko tu vēstīsi. Jā, rīt no rīta noteikti arī jums būs jāvēst jaunākās ziņas no Latgales un Vidzemes ausmiem par stiprajām lietuvām. Sarunāts, paldies. Paldies. Tomas Brītis par laikapstāk.